Rēzeknes doma tiks atlaista. Par to vienojusies valdību veidojošo partiju koalīcija un par pašvaldību lietām atbildīgā ministrija sāks darbu pie attiecīga likuma projekta. Jāteic, ka Rēzeknes doma kā vienīgā pašvaldība visā Latvijā nav pieņēmusi budžetu, kurš bija sevišķi tai nepieciešams, lai saņemtu valsts atbalstu finanšu stabilizēšanai. Tiesa, smaga situācija iezīmējas daudzās pašvaldībās, kas saistīts ar mazākiem nodokļu ieņēmumiem un kopumā pieaugušām izmaksām. Ko darīt, lai vietvaru situāciju atvieglotu un sniegtu lielāku pastāvību? Finansēs, to jautāsim pašvaldības savienības priekšsēdētājiem Gintam Kamiņskim. Labrīt. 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 Sākam ar Rēzekni. Ko jūs sakāt par šo te valdības koalīcijas, valdības koalīcijas lēmumu? Nāk laikā par strauju, varbūt par vēlu. Kā izskatās? Droši vien, ja pašvaldība nav spējīga pieņemt budžetu, ja pašvaldība nav spējīga, domas deputāti nav spējīgi pieņemt lēmumus, pildīt savus pienākumus, tad ir jāpieņem lēmums par domas atlaišanu. Tā ir pilnīgi patiesība. Vai to nevajadzēja izdarīt jau ātrāk? Kad faktiski šīs runas sākās, droši vien vajadzēja, ja tādas indikācijas bija no otras puses. Mēs arī stabilizācijas šajā padomē, uzklausot Rēzekni, viss liecināja par to, ka Rēzekne ir gatava ieklausīties, gatava saņemt šo valsts palīdzību 5 miljonu apmērā, gatava tomēr pieņemt grūtus lēmumus, lai iziet no grūtās situācijas. Bet nepieņemt budžetu laikā? Acīm redzot, tas bija pēdējais brīdis, kad budžetu nepieņēma, un atkal likums jau ir noteicis, ja budžetu nepieņem, tā tad ir jābūt šai rīcībai, kad doma nav spējīga strādāt. Zinot šo, pašvaldību vadības virtuvi, ja tā var teikt. Vai jūs pieļaujat, ka tas varētu būt patiesība, ko daudz arī saka, ka iespējams šādā veidā vismaz daļa domes deputātu apzināti gājuši šo atlaišanu, cerot, ka būs ārkārtas vēlēšanas un vadošā partija atkal tajā varēs dabūt it kā atņemto varu? Varbūt, jā, dažādi viedokļi izskan, bet noteikti ir jāiet kopā uz vēlēšanām visām pašvaldībām, un iedzīvotāji būs tie, kas pieņems lēmumu un pateiks, kāda šī vietējā vara viņiem ir vajadzīga. Jā, te jāpiepilst, ka pagaidām ir plāns vismaz likumprojektā to iestrādāt, ka administratori varētu kādu laiku vadīt pašvaldību, bet tas ir arī jautājums, vai to tiesā nevar apstrīdēt. Bet par finansiālo situāciju vispār pašvaldībās kopumā, ja mēs runājam, kāda tā. Cik smagi tā reāli izskatās, ja jūs tiešām bijāt arī norādījis jau vairāk kārt arī presētāji skaitā, ka daudz, kas netiek līdzi preču un pakalpojumu cenu kāpumam, nerunājot par vispārējām šīm izmaksām un minimālās algas pieaugumam, tiek galā ietvaras vai arvien knapāk? Manuprāt, situācija jau nav normāla, to, ko mēs dzirdam, kas nāk no dažādiem reģioniem, kur pašvaldības ar grūtībām sabalansē šos budžetus. Un tas nav tāpēc, kad ir neprofesionālāk darbinieki vai pašvaldību vadības maiņas. Tā ir sistēma, kur šobrīd ir nonākusi līdz savām zemākajiem punktam. Tas, kad mainīja šo iedzīvotāju ienākumu nodokļu proporciju no 80 uz 75% par sliktu pašvaldībām, tas, ka samazināja nodokļus, dabas resursu, azartspēļu nodokli, tas, ka uzliek papildus pienākumus, kaut vai pašvaldību policija, atskurptuves, ēdināšanas jautājumi, kas aiziet uz pašvaldībām, finansējums faktiski tiek samazināts un pienākumi ir daudz vairāk. Līdz ar to reālā situācija, kad ar kredītiem vien vairs attīstīties nevar, ir pierādījusi to, ka lēmumi iepriekš nav bijuši pareizi. Es saprotu, ka Lauvas tiesa, vismaz tā šķiet pēc loģikas, varētu būt tiešām šī ienākumu nodokļu proporcija 75-80, tur tomēr reālā pašvaldību finanšu asinsrite arī tajā balstās. Vai par šo kaut kādas sarunas ir bijušas, vispār nav iespējams saknē, jo zinot, ka valstī arī tik daudz dažādu izdevumu, diez vai tas būs vienkārši lēmums. Jā, redziet, protams, tā ir nevienošanās katru gadu ar valdību, kur mēs norādām, ka finansējums pietrūkst. Finansējums ir vajadzīgs pilnīgi visiem, bet vai iedzīvotājiem, kas dzīvo teritorijās un kur šobrīd vairs nespēja nodrošināt šo pienākumu izpildi, tur, man liekas, tas finansējums visvairāk ir vajadzīgs. Šobrīd Beļģijas prezidentūra ir Eiropas Savienībā. Beļģija būvē savu šo prezidentūru arī uz pašvaldībām, jo tas, ko arī Eiropas Savienības reģionu komitejā mēs runājam, ka lēmumi, kuri tiek pieņemti vistuvāk iedzīvotājiem,
ir visilgtspējīgākie, visstabilākie, un acīm redzot, arī Latvijas valdībai tā jādara. Ja nebūtu šobrīd pēc nodokļu reformas faktiski šis samazinājums vai nu, tie 130 miljoni apmēram gadā, ja būtu saglabājusies proporcija 18. Gadā, par ko vienojāmies ar valdību, kad ir šie 19,6 pašvaldību daļa, ja pārliktu šogad, tie būtu papildus 400 miljoni. Un tad mēs tikai varam apzināties to, ka tiešām pašvaldības varētu nodrošināt šos papildus pienākumus. Pašvaldības varētu domāt arī, kā teritoriju uzlabot, kā runāt par projektiem. Varbūt mēs nerunātu vairs, ka risks ir neapgūt ar Eiropas Savienības struktūra fondu finansējumu. Mhm. Nu, tas, kas ir, protams, ļoti satraucoši, ka tie veidi, kā dažādas pašvaldības šos robus budžetā cenšas lāpīt, nu, ir nu, arī kādā brīdī apšaubām, kādā brīdī nesaprotami. Nu, tāds viens skaļāks piemērs ir par Līvāniem un Preiļiem, kur to plānots darīt, samazinot bērndārza skolotājiem slodzes un tātad nu, samazinot atalgojumu. Kā jūs teikt, droši vien tas arī ir nu, tikai tāds viens piemērs, gan jau ir daudz līdzīgas situācijas, par kurām mēs nemaz nezinām. Kā jūs teiktu, nu, tas ir pieļaujams, tas ir saprotams, jo pašvaldībām nav izvēles vai vienkārši šeit nu, ir atrasts tiešām varbūt neveiksmīgs risinājums, nu, kur tad to naudu paņemt? Ir pirmais variants pašvaldībām, tā ir, nav citas izvēles. Jo arī Līvānos, kā mēs zinām, ja 25 darbinieki saņem šo atalgojumu lielāku, tikai kā šie pirmskolas izglītības skolotāji, nu, tad mēs saprotam, kāda situācija finansiālā vai atalgojuma šī sistēma ir pašvaldībā. To, kad tas ir izmisuma solis pašvaldībām, tā skaitā Līvāniem, Preiļiem, kur pieņem šādus lēmumus, Nu, mēs varam tikai saprast, un manis minētie līdzekļi, ja būtu bijuši pašvaldībām, acīm redzot, šādu lēmumu nebūtu jāpieņem. Vienlaicīgi es saku, ka pedagogu atalgojums acīm redzot būtu jāpaņem valstī, jāmaksā, pieņemot lēmumu, rēķiniet gada laikā plus 43% pirmskolas izglītības pedagogiem, kas ir ļoti labi no jaunā gada plus 23%. Tas ir labi, ka šie skolotāji saņem, un arī satversmes tiesa to ir teikusi, bet ja nav iespējas. Mm-hmm. Kādi tad mēs saliekam varbūt tos punktiņus, akcentus, kurus jau iepriekš pieminējāt arī dažus, nu, IENs, respektīvi ienākuma nodoklis bija viens no, kādas jaunas nodevas par mežstrādi domājot, par teritorijas risinājumu, kā to labot šo. Kādi ir, nu, tas taktiskās stratēģijas tālāk, kā kārpīties laukā no šīs bedres? Nu jā, nu, protams, kad pirmkārt ir vajadzīgs stabils finansējums. Bieži vien mēs dzirdām, ka nu, brīnumu nūjiņu izlīdzināšanas fonds, bet papriekšu jābūt naudai, ko izlīdzināt, un tad tikai mēs varam runāt par izlīdzināšanu. Tātad šeit nodrošināt vai atgriezt atpakaļ finansējumu, kas ir vajadzīgs teritorijām. Tālāk jautājums, kas ir nekavējoties jādara, tas ir moratorijas nepieņemt jaunus normatīvos aktus, kas uzliek vai atstāja negatīvu fiskālo ietekmi pašvaldībām uz budžetiem jau šogad. Nākošais solis, protams, tad, kad ir šis finansējums, tad skatīties, kā ar to izlīdzināt. Jo, protams, ir normāli, ja ir kohēzija arī Eiropas Savienībā, tieši tāpat pašvaldībās, kad bagātākās samaksā, bet vai tikai no pašvaldību vien var izveidot izlīdzināšanas fondu, kur ilgstoši valsts daļa faktiski nav mainījusies. Nu, nedrīkst tā būt valsts, jānāk ar daudz lielāku, stabilāku finansējumu ir šajā izlīdzināšanā. Tas diskusijas pašlaik par to, kā mainīt šī fonda darbības mehānismu, var teikt, ir liekas ņemot vērā, ka tur nav īsti ko pārspēlēt. Diskusijas viņas notiek nepārtraukti, un diskusijas notiek gan šobrīd arī ar Saeimas deputātiem, ar premjeri mēs esam runājuši. No vienas puses, protams, tas ir nākošā gada budžets, jo šis gads, kā nu, diez vai ir iespējams daudz kaut kādas asas kustības naudas līdzekļos. Bet nākotnē skatoties, ir jāatrod risinājums, jo tas, ka valsts paņemot pašvaldībām nost naudu, nav spējusi nodrošināt reģionālo attīstību un to, kas ir vajadzīgs iedzīvotājiem uz vietas, nu, tas ir acīm redzam. Bet tad pēc būtības, nu, kā jūs sakāt, tādu risinājumu šim gadam nu, īsti pat nav, īsti neredzat, nu, tad tas viss tiešām būs vismaz no nākamā gada? Šis gads ir moratorijas. Šis gads varbūt ir kredītprocentu jautājums, kuru vajadzētu atkal pārņemt valstī, pašvaldībām būtu vieglāk. Šis pats pedagogu atalgojums, varbūt šis ir risinājums, ko var atrisināt jau šogad, jo te ir jāredz, protams, arī valsts kopējais naudas maks. Un arī šīs runas, kad nu, valstī, protams, ir svarīgāk, vajadzīgāk, ne, arī pašvaldībām ir tās prioritātes, un pašvaldības nav viena no nozarēm.
pašvaldības ir tās, kuras ir šīs katra šī nozara, gan izglītība, gan aizsardzība, gan ceļi, kā mēs redzējām tikko jūsu sižetā. Nu, tas ir briesmīgi, kas notiek, ja šie bērni nevar nonākt skolā pa šādiem ceļiem. Kā jūs minējāt, tiešām nozaru ir ārkārtīgi daudz, un nu, faktiski visas dzīves jomas, par ko lietuvām arī ir jāatbild, un lai šīs savas funkcijas īstenot, paspējam tikai to kopējo finanšu sadalījumu lietu izrunāt, bet noteikti tur ir daudz un daudz, ko vēl runāt un rakt, noteikti arī citreiz turpināsim šo sarunu. Paldies, ka radāties pie atnākt šodien. Paldies, lai tiek sadzirdēti. Varam tikai to novēlēt. Paldies. Paldies.